Tā, mīļie draugi, mēs šovakar satiekamies burtiski dažas dienas pirms šī gada Ziemassvētkiem. Un līdz ar to tas ir tikai loģiski, ka mēs arī šovakar apstāsimies pie tēmas, kas saistās ar Ziemassvētkiem. Un es mēģināšu mūsu pārdomu daļā šovakar sasaistīt kopā Ziemassvētku vēsti, mēģinot mazliet no savas puses jums arī paskaidrot, kā es redzu, kas ir tas galvenais pienesums, atklājums vai vēstījums, ko Ziemassvētki grib mums pateikt. Un sasaistīt to kopā tātad ar šo vērīguma praksi, pie kuras pieder arī klusā lūkšana vai kristīgā meditācija, kā mēs viņu pazīstam un šeit praktizējam. Es esmu daudzreiz jau to akcentējis, ka meditācija tātad ir jā lūkšanas forma, tā ir viena ļoti konkrēta prakse, kurai ir konkrētas izpausmes un veids, kā mēs to daram. Bet no otras puses meditācija, ja mēs tai ļaujamies, ja mēs to praktizējam, viņa māca mums zināmu attieksmi pret visu realitāti. Proti sākumā mēs tieši šajā lūkšanas laikā un meditācijas laikā mācamies būt vērīgi, uzmanīgi, pieņemt to, kas tajā brīdī notiek. Taču ar laiku šī attieksme, kas ļoti spilgti izpaužās tieši meditācijas brīdī, viņa tiek pārnesta vai viņai būtu jātiek pārnesta arī uz citiem mūsu dzīves mirkļiem. Un es uzdrošinos apgalvot, ka kaut kādā ziņā, mīļie draugi, tieši tas attieksmes vai uztveres mainīšanās veids vai tas, ka mūsu uztvere mainās, ir galvenais meditācijas ieguvums. Īstenībā nevis tik daudz tie atsevišķie mirkļi paši par sevi, bet tieši tas, ka rezultātā es kaut kā piedzīvoju mazliet citādu uztveri un attieksmes maiņu arī pret daudzām citām lietām. Jo pretējā gadījumā meditācija paliek mums fiksēta tādos atsevišķos dzīves mirkļos, bet ar to mēs vēl nevaram sacīt, ka cilvēka dzīve kā tāda būtu piedzīvojusi kaut kādu transformāciju un pārmaiņu un kļuvusi līdz ar to piepildīt. Bet tātad, kā jau es sacīju, es mēģināšu šovakar tātad sasaistīt kopā Ziemassvētku vēsti ar šo te tēmu par mūsu vērīgumu, par mūsu gatavību redzēt, dzirdēt, piedzīvot to, ko dzīve mums dod. Un es, protams, saprotu, ka tas ir vienmēr tā mazliet smieklīgi un riskanti, ja mēs mēģinām pilnīgi visas lietas pievilkt pie tās tēmas, kas mūs interesē. Nu, šajā gadījumā varētu kādam rasties tāds iespējas, ka, nu, es pat arī Ziemassvētkus tagad mēģināšu sasaistīt tieši ar meditācijas praksi. Bet, protams, Ziemassvētki nesaistās ar to, ka mēs sēžam un elpojam un lūdzam Dievu, bet Ziemassvētki māca mums arī noteiktā veidā skatīties uz pasauli. Un es uzdrošinos sacīt, ka tā ir galvenā Ziemassvētku vēsts – pamainīt mūsu attieksmi pret to, kas pasaulē notiek. Un par to tad es arī tūdaļ runāšu vairāk, bet tātad gribu teikt, ka šīs tēmas, viņas saiet kopā nevis varbūt pašā meditācijas praksē, disciplīnā kā tādā, bet tieši šajā uztveres maiņā, par kuru mēs arī šajos meditācijas vakaros daudz un dažādos veidos esam runājuši. Un mana tēze šovakar ir patiesībā viena. Es aicinātu jūs aizdomāties par sekojošu jautājumu. Kā jums liktos? Ja es jums apgalvotu, ka absolūti lielākajā daļā pasaules garīgo strāvojumu, dažādās reliģijās, pat arī filozofijās, pat arī noteiktās personības izaugsmes skolās un tā tālāk un tā tālāk. Mēs dzīvojam laikā, kurā ļoti dažādi ir garīgie piedāvājumi, kas ir mums apkārt. Ko jūs teikt, ja es jums apgalvot, ka gandrīz visās pasaules šajās garīgajās strāvās mēs varam atklāt vienu kopīgu principu. Proti, garīgā izaugsme, Dieva tuvums, nu vienalga, kā katrs to sauktu, bet nu tātad tas lielais mērķis, uz ko mūsu dzīvē būtu jātiecas. Ļoti daudzās garīgās tradīcijās
tiek aprakstīts kā kaut kas pietiekami ekstrēms un īpatnējs. Un atļaujiet man mazliet to paskaidrot. Respektīvi, ja tu gribi būt garīgs cilvēks, ja tu gribi, nu tā, jūs saprotat ideju, pa īstam būt saistīts ar Dievu, pa īstam būt kristietis, vai pa īstam būt budists, vai pa īstam būt hinduists, vai pa īstam kaut ko praktizēt un darīt garīgajā sfērā, vienalga, kurai reliģijai jūs piederat. Lielākajā daļā gadījumā jūs saskarsieties ar to, ka būs cilvēki, kas jums mācīs, ka tas nozīmē, ka tu nedrīkst dzīvot normālu parastu dzīvi, jo normālā parastā dzīve jau nav garīga. Viņā mēs visi saprotam, Dieva tuvums ir vāji izpaužās. Bet ja tu gribi būt garīgs, tev ir jāvalkā noteikti veida drēbes. Tu nedrīkst ēst tā, kā visi ēd. Tev ir jāievēro zināmi ēšanas principi. Tur viens nedrīkst cūciņas ēst, viens nedrīkst vēl kaut ko. Varbūt tu nedrīkst vispār gaļu ēst. Tu nedrīksti veidot arī bieži vien normālas attiecības. Piemēram, gandrīz visās lielajās reliģijās ir arī šis uzstādījums, ka svēts cilvēks gandrīz vienmēr būs 100% veltījies Dievam un, teiksim, iedomāties, ka viņam tur ir ģimene un bērni un viss pārējais. Nu, tas ir tā ļoti pasaulīgi, tas ir tā ļoti piezemēti, vai ne? Bet tā īstā lieta ir, ka mums ir jātiek pāri kaut kā, jābūt pāri par vidusmēru, mums ir jābūt atšķirīgiem no tā, kā cilvēki parasti uzvedās, kā viņi parasti dzīvo, kā viņi parasti izskatās. Un, mīļie draugi, tas ir saistīts ne tikai ar citām reliģijām, tas ir saistīts arī ar kristietību. Arī kristietības iekšēnē jūs sastapsiet cilvēkus, kuri pilnā nopietnībā jums mācīs šo lietu. Ka būt garīgam nozīmē būt ekstrēmam. Būt garīgam nozīmē nebūt parastam. Būt garīgam nozīmē kaut kādā veidā būt īpašam, īpatnam un atšķirīgam. Bet vēlreiz pieminēšu kādās jomās. Ja? Nēst normāli. Negulēt normāli, neizskatīties normāli, nevalkāt normālu apģērbu, nenodarboties ar normālām lietām, ar kurām cilvēki nodarbojas. Un tad tu esi svēts. Lūk, uz tevi paskatoties vien varēs redzēt, ka tas ir cilvēks, kurš ir veltījis sevi garīgai dzīvei. Tas ir cilvēks, kurš nav tā kā visi citi, bet tas ir cilvēks, kuram ir šīs te īpašās intereses un īpašais aicinājums. Un es nezinu, kā tas ir jums, bet es esmu to redzējis pie ļoti daudziem cilvēkiem, pat arī mūsu baznīcā, kuriem, manuprāt, šī ir tā sajūta. Ja tu gribi būt tuvs Dievam, tev ir jābūt tālu no pasaules, un te mēs varētu citēt daudz Bībeles citātus, kuri šķiet par kaut ko tādu arī runā, sajaucot pasauli, Bībeles izpratnē ar pasauli mūsu izpratnē, kur mums liekas, ka pasauli ir vienkārši tas, kas pasaulē notiek, vai gan Bībelē to saprot kaut ko pavisam citu. Un cilvēki, lūk, skat vienā brīdī sāk īpatnēji ģērties, īpatnēji uzvesties, īpatnēji ēst, īpatnēji runāt, īpatnēji darīt gandrīz visu. Un jo tu vairāk savā dzīvē dari kaut ko īpatnēji, jo tu esi svētāks. Es aicinu jūs iekšēji padomāt par šo lietu. Un jūs atklāsiet, ka tas ir kaut kur ļoti dziļi mūsos iekšā. To mums ir mācījuši tik daudzi cilvēki un tik daudzos dažādos veidos, ka faktiski mums ir pat grūti iedomāties, ka varētu būt savādāk. Ka varētu uz tām lietām paskatīties no kāda cita skatu punkta. Un tad lūk. Lai jūs lieki neaizkavētu un neapgrūtinātu jūs. Mans pieteikums ir sekojošs. Ka ja mēs izlasam to, ko evaņģēlija mums vēstī par Jēzus piedzimšanu, un jūs varat mūsu draudzes mājaslapā noklausīties daudzas labas lekcijas par šo tēmu. Tieši, kas saistās ar Lūkas evaņģēlija pirmajām nodaļām, viņa analīzi un Jēzus piedzimšanu, kā viņa izskatījās tīri no vēsturiskā viedokļa.
Jūs atklāsiet, ka evaņģēlija mums rāda neparastu lietu. Jēzus piedzima šajā pasaulē kā viens no mums. Nevis īpaši labos apstākļos, bet arī ne īpaši sliktos apstākļos. Viņš piedzima šajā pasaulē kā viens no mums. Un galvenais pieteikums, ko Ziemassvētku viesis mums saka, ir, ka Jēzū tiek nojaukta šī mums tik ļoti ierastā opozīcija vai pretstatījums starp parasto, it kā ikdienišķo un līdz ar to ļoti zemišķo no mūsu skatu punktu un šo neparasto, īpašo, sevišķo, ko mēs bieži vien asociējam ar garīgumu, ar Dievu klātbumu. Jo jūs jau zināt, teorētiski jūs zināt, ko Ziemassvētku mums saka. Viņi saka, Dievs iemiesojās cilvēkā. Dievs iemiesojās Jēzu, kas bija tāds pats cilvēks, kā esam mēs. Un tad, kad es jums pasaku, ka viņš bija tāds pats cilvēks, kā mēs, parasts, normāls cilvēks, ja jūs esat daudz maz kristīgajā vidē apgrozījušies, jums ir spalvas ceļās uz muguras. Jo jūs jūtat, kā tā var teikt? Jēzus nevar būt parasts cilvēks. Viņš nav parasts cilvēks, viņš bija parasts cilvēks, te jau viņš nevar būt Dieva dēls, te jau viņā Dievs nevarēja atklāties īpašā veidā, vai ne? Viņam ir jābūt īpatnējam, viņam jābūt ekstrēmam, viņam jābūt tādam, ka tu uz viņu paskaties un tevi skaidrs, ka tas ir Jēzus, nevis, ka tas ir cilvēks vienkārši. Tāpēc, ka vai tad nav tā, ka garīgums nozīmē atšķirties? Garīgums nozīmē kaut ko īpašu. Garīgums nozīmē, ka tev ir garš melns tērps un tu neēd gaļu piekdienās. Vai tad nav tā? Bet Ziemassvētki saka, ka Jēzus bija viens no mums. Un tas ir traģiski, mīļie draugi, bet tieši tāpēc, ka līdz kaulam, kā jau sacīja, mūsos ir ieprogrammēta šī doma, ka normāla dzīve nevar būt garīga un parasta dzīve nekādā ziņā nevar būt saistīta ar Dievu. Šī programma mūsos ir tik dzīvi ielikta, ka kristieši ir pa katru cenu mēģinājuši arī Ziemassvētkus izkropļot. Nu, proti, mēs īsti nevaram nu nekādi dabūt laukā to, kas liktos normāli. Proti, ka Jēzus būtu piedzimis kaut kādos ļoti labos apstākļos. Nu kā vai ne, nu Dieva dēls nāk pasaulē, nu tad loģiski tur Dievs izritina sarkano tepiķīti, tur viss notiek gludi un skaisti un tā tālāk. Viņš piedzimst pilī, vai ne, tur starp labiem cilvēkiem, kā Buddha starp citu. Buddha, piemēram, piedzima, vai ne, augzimušā ģimenē. Nē, neko no tā mēs evaņģēlijos nevaram izlasīt. Mēs lasām, ka viņš piedzimst galdnieka ģimenē, viņš piedzimst Betlemē, kas ir ļoti maznozīmīgs ciematiņš, tāda kā Jeruzālēmas piepilsēta, tā mēs viņu varētu nosaukt, pavisam tādos jā, mīklainos apstākļos, kur mēs pat īsti nezinām, kas tur īsti notika. Bet tad mums palīdz Lūkas evaņģēlijs, kurš saka, ka tad, kad Jēzus piedzima, tad viņiem, ka teleumā nebija vieta, tātad viesistabā nebija vieta, un tāpēc Jāzeps ielika Jēzu, tad, kad viņam vajadzēja viņu kaut kur ielikt, tad, kad viņš bija piedzimis, respektīvi izgatavo tādu tā kā šūpulīti, kurā viņš varētu būt, tad viņš izmantoja tātad kasti, kurā normālos apstākļos tika glabāts siens, lai, teiksim, lopi varētu ēst. Un viņš paņem šo te kasti, kas jau pēc savu vizuālā izskata ir ļoti līdzīgi šādam šūpulītim, tur tas siens ir iekšā, tas siens tiek papildināts un tur Jēzus tiek guldīts. Ja. Nu, tas tomēr ir 1. Gadsimts, tas nav 21. Gadsimts, tur nav visi mūsu modernie līdzekļi. Rezultātā Lūkas evaņģēlijā parādās vārds, kur mēs latviski tulkojam kā sīle. Tam nav nekāda sakara sīli, tāpēc, ka sīlē
parasti šķidrs ēdiens un to ēd cūkas, bet ebreji cūkas neturēja. Atkal mums zinām iemeslu dēļ. Rezultātā tā nebija nekāda sile, tā bija šī te normālā kaste, kuru Jāzeps, būdams galtnieks, ļoti ātri pielāgo šīm vajadzībām. Bet kāpēc es to jums stāstu? Jūs varat tiešām noklausīties gan manas, gan citas lekcijas par šo tēmu daudz un dikti. Es neatstāstīšu to šodien, lai detalizētu to pamatot, bet es jums ļoti aicinu to izdarīt vēlreiz, ja kāds to nav dzirdējis, tad noteikti noklausieties. Jo tas, ko mēs izdaram ar šo Lūkas evaņģēlija vēstījumu, mēs sakam, aha, sile, nu tā tad, labi, Jēzus nepiedzima pilī, viņš nebija tur ar sarkano tepiķīti izklātā veidā neieradās. Bet varbūt, ka viņš ieradās kūtīs starp lopiņiem, tur izdzīts no visiem laukā, kur nabaga Jāzeps ir klauvējis pie visām durvīm, un visas durvis ir bijušas slēgtas, un mēs varam uzņemt filmas par to visu, mūsu fantāzija rosās, kā tas viss tur ir bijis. Bet Lūkas evaņģēlijs pasaka, ka par cik Jāzeps bija ieradies savā dzimtajā pilsētā, lai piereģistrētos, kā to prasīja Augusta pavēle. Un viesistabā, kas ir telpas mājas otrais stāvs, viņiem ir pamaz vietas, tad Jēzus piedzimst mājā, normālā mājā, un tiek ieguldīts visnormālākajā veidā šajā te šūpulītī, kas ir improvizēts, uztaisīts no šīs te, jā, protams, siena kastes, kam ir dziļš simbols ar to, ka Dieva tauta, ir kā avis, ko kungs gana, un tur ir tas ēdiens, un tur ir dziļa simbolika, ka tas bērns ir tā dzīvības maize, no kā mēs visu pārtiekam. Jā, tāpēc tas tiek pieminēts. Bet tā citādi, Jēzus piedzimst absolūti normālos apstākļos. Un tad, kad tur atnāk gani un slavē Dievu par to, ko viņi redz, vai vēlāk mēs lasam atnāk austrumu gudriem Mateja evaņģēlija interpretācijā, un pielūdz Jēzu un dāvina viņam savas dāvanas. Mēs redzam tur normāla cilvēka dzīve. Bērniņš ir piedzimts. Tāds pats, kā visi citi. Un līdz ar to jūs saprotat mani pareizi. Ja mēs izlasam Ziemassvētku vēsti tādu, kāda viņa ir, mēs atklājam, ka Ziemassvētki mums pasaka, ka Dievs iemiesojas un Dievs darbojas mūsu parastajā pasaulē un parastajā dzīvē. Dievs atklājas un darbojas kā viens no mums. Un vēlreiz sacīšu, ja jūs iekšēji jūtat, ka jūsos kaut kas protestē, tad tas ir tieši tāpēc, ka mēs esam pieraduši domāt, ka garīgais nevar būt saistīts ar normālo dzīvi. Viņam ir obligāti jābūt kaut ko citu. Un mēs varētu piekrist. Pirms Jēzus nāca daudz praviešu un par viņiem daudz, kas tiek stāstīts, un viņi visādi īpatnē ir uzvedušies un darbojušies. Kaut vai, piemēram, tas pats Jānis Kristītājs, vai ne, lūk, Jēzus priekšgājējs. Ko mēs par viņu lasām? O, viņš dzīvoja tuksnesī, viņam bija kamieļu spalvas, drēbes, un mēs tā sākam domāt, kāpēc tieši kamieļu, bet nu labi. Tad viņš ēda, ko? Sisseņus. O, tas ir garīgi, jūs piekrītat. Ja jūs sāktu ēst sisseņus, tad visiem būtu skaidrs, ka jūs esat garīgi cilvēki. Vai ne? Jo normāli neēd sisseņus. Tā tad ir vērts klausīties. Tā tad ir vērts redzēt, ka viņš ir kaut kas. Nu, un tad viņš tur kameņu medu ēd, un tad mēs domājam, tā ir vēl otra formula, jā, un tā. Bet Jānis Kristītājs ir saprotams. Viņš ir askēts, viņš tur, teiksim, tur sola nocirst kokus, jo cirvis jau pie saknes ir pielikts un tā tālāk. Un mēs saprotam. Un tāda ir daudz praviet. Bet par Jēzu, ja jūs lasat vēlāk evaņģēlijos, par Jēzu saka, ka viņš ir tāds savādāks. Ja Jānis Kristītājs neēda, nedzēra vai ne, tad Jēzus ēd un dzer. Un viņš ir kopā ar grēciniekiem pie viena galda, un viņš tur darbojas kopā ar visiem. Jēzus nograuj šo
tradicionālo opozīciju, vēlreiz teikšu, starp mūsu dzīvi, kādu viņi ir, un garīgo dzīvi, garīgo. Un, lai jūs man saprastu ideju, lai jūs saprastu man ideju, man ideja ir sakojoša, draugi, ka, protams, mēs varam dzīvot savu pelēko ikdienišķo dzīvi un tik ļoti būt iekšās savos tekošajos jautājumos, izmantojot visus līdzekļus, lai sasniegtu savus mērķus, cīnoties ar saviem kaut kādiem ienaidniekiem vai pretiniekiem un konkurentiem un tā tālāk un tā tālāk, ka mums patiešām pietrūkst jebkāda garīga skata uz savu dzīvi. Tā var būt. Jo saprotat, ne jau visa normālā dzīve ir garīga, tā patiešām ir taisnība. Ka tu esi spējīgs un mēs katrs esam spējīgi būt iekšā tajā dzīves rutīnā un visās tajās mūsu savstarpējās egoistiskajās cīņās un pilnīgi būt bez jebkādas refleksijas par to, kas ar mums notiek un ko tas viss nozīmē un kas tā ir par dzīvi, kur mēs dzīvojam. Skaidrs. Un Bībele ir pirmā, kas mums sacīta, mums ir jāuzmanās, lai mēs nepaliekam šādi te plakani un piezemēti cilvēki, kuri neredzam sevi no malas un līdz ar to neredzam neko, kas mūsu dzīvē notiek. Bet no otras puses, ja mēs garīgumu saskatām tajā ekstrēmajā, kuri man īpaši apziņas stāvokļi, kuri man īpašas kaut kādas lietas, ja mēs to saskatām tajā, mums ir divas iespējas. Viena iespēja, ka mēs nepie kā īpaši vispār nenonākam, un tas ir daudziem cilvēkiem, kad viņi lasa par to, kā tur visi tūkstneši tēvi un sazina kādu citu svētie, kā viņi ir uzvedušies, kā viņi tur uz mietiem ir stāvējuši dienām ilgi vai ne, kā viņi tur ir pārtikuši no vienas oblates mēnešiem un tā tālāk. Tu saproti, tas nav priekš man. Un sapsīt, tas tiešām nav priekš jums. Un tas nav priekš manis arī. Tāpēc, ka tie ir stāsti, kas ir pārstāstīti, izpušķoti, izveidoti tā, nu, lai mums ir pilnīgi skaidrs, ka šajā cilvēkā tiešām bija kaut kas īpašs, jo viņš darīja tik ļoti atšķirīgas lietas, kā neviens. Tātad vai ne jūs konstatēsiet, tas nav priekš manis, es nevaru neko tādu sasniegt. Man kaut kā ir mana parastā dzīve. Tā ir jau forši, ka tu tā var aiziet tuksnesī vai nepamest visu un aiziet. Bet man ir bērni, man ir ģimene, man ir manas atbildības. Nu kā tad tā? Nu acīm redzot, man nav lemts. Man nav lemts. Vai arī tad man ir jāiet prom, vai ne? Un tad, nu, tad es sagrauju visai sevis, jo Dievs mani aicina. Vai arī otrs variants ir, ka jums izdodās kaut ko ekstrēmu tiešām pasākt. Un kaut kādus ekstrēmus panākumus gūt. Un tad es jums garantēju, ka jo jūs vairāk sevi iedomāsties, ka tā īstā dzīve ir tā ekstrēmā dzīve, tā īstā dzīve ir tā, kas nav tā īstā, bet tā dzīve, jo pelēkāka, neinteresantāka un no Dieva šķiet tālāka, tad attiecīgi ir mana vienkāršā ikdiena. Un šis ir iemesls, kādēļ cilvēki, piemēram, iesaistoties dažādās sektās un grupās, kuras ļoti spēja dažādā veidā cilvēku tur tā uzšūmēt, nu, ka tūlīt mēs iesim un mēs darīsim un būs. Bieži vien noved pie tā, ka tas cilvēks nonāk totālā konfliktā ar visiem apkārtējiem cilvēkiem saviem, tāpēc, ka viņi netiek tam līdzi. Un beigās tā mana sajūta ir tāda, ka te apkārt ir tuksnesis, neviens nekā nesaprot, nevienam nekas neinteresē, es vienīgais turos, es vienīgais zinu, kas īstenībā ir jādara. Un līdz ar to es jūtos aizvien vientuļāk. Redziet, draugi, tieši tāpat, kā jūs varat iegrimt savā ikdienā tā, ka tur vienkārši nekas nepaliek pāri, un jums nav vispār nekāda refleksija par to, ko jūs darat. Tāpat jūs varat iekrist lamatās, kuras ir vēlreiz teikšu, izplatītas šajā pasaulē vairāk nekā mēs spējam to aptvert, kas saka, ka parastā dzīve ir pelēka zemišķi no Dieva tāla, īstā dzīve ir ekstrēma. Un jo jūs ekstrēmāk viņu priekšstatīsiet un darīsiet, jo jūs skatīsieties ar zināmu pārākumu sajūtu uz visiem tiem parastajiem cilvēkiem. Bet realitāte ir tāda, ka jūs tādā veidā aizejat prom no tā vienīgā pamata, uz kā mēs visi stāvam. Un tas vienīgais pamats ir šī viena realitāte, kuras daļa mēs esam. Tāpēc tas, ko Jēzus mums mācīja, ir, ka mēs varam būt, un mums ir jābūt garīgiem, vēlreiz teikšu,
tajā mūsu normālajā dzīvē, kurā mēs esam. Un jūs man jautāsiet, kas tad ir starpības starp to pirmo gadījumu, ka es vienkārši dzīvoju normālu dzīvi un vispār par garīgām tēmām neinteresējos. Nu, to ekstrēmo, to mēs saprotam. Tur es no tā normālā ieprom. Tur mēs saprotam, tas ir garīgi. Bet kas tad ir tas, ko es te mēģinu pateikt? Kā tā var būt, ka tu dzīvo normālu dzīvi, tu esi parasts cilvēks un tev šā laikā tu esi garīgs? Kā tas ir iespējams? Lūk, tas ir tas, ko mēs no Jēzus mācāmies. Un te ir tas, kur es redzu, kā šī te centrālā Ziemassvētku vēsts par to, ka Dievs kļuva par parastu cilvēku, ka Dievs pieņēma akceptē šo mūsu dabisko parasto realitāti un dzīvi, ka viņam, iedomājieties, netraucē būt parastam cilvēkam, lai viņš būtu Dieva dēls, lai viņš būtu šeit. Kādā veidā? Kas tad ir tas, kas šo parasto dzīvi padara garīgu? Un tā atbilde ir, ka tas mums jāsaslēdz tad kopā ar to, ko es teicu, ar šo te vērīguma praksi, uzmanības praksi. Un to jūs varat redzēt pie viena ļoti izplatīta un zinām, labi zinām, nevis izplatīta, bet labi zinām evaņģēlijas stāsta, kas tiek principā asociēts mūsu kultūrā ar zvaigznes dienu, bet oriģināli tika stāstīts pašo Ziemassvētku kontekstā, tieši Kristus piedzimšanas kontekstā, un tas ir stāsts, protams, par trim austrumu gudrajiem, kas atnāk pie Jēzus, lai viņu pielūgtu. Un jūs atceraties tās stāsta būtības. Tās būtība bija tajā, ka šie cilvēki vēro zvaigznes, tātad viņi ir nomodā, viņi ir vērīgi. Viņi atklāja, ka ir pienācis laiks Jēzum piedzimt, tātad respektīvi jūdu ķēniņam piedzimt, un viņi dodās ceļā, viņi meklē. Tas, ko viņi dara, viņi vispirms aizdodas uz Jeruzalemu, tātad uz šo galvaspilsētu, uz pili, un liels ir viņa pārsteigums, ka tur Jēzus nav. Un tad, saņēmuši norādījumus, viņi dodas uz Betlēmu, un tur, lūk, jā, atrod šo māju, atrod šo ģimeni, bērnu, māti, Jāzepu, un viņi pielūdz šo bērnu, ko viņi tur atrod. Un es nezinu, vai jūs tā jūtat to, ka evaņģēlijs ar šo mums pasaka kaut ko ārkārtīgi interesantu. Viņš pasaka, ka visa šī mūsu cilvēciskā gudrība, kur mēs meklējam kaut ko neziko, viņa beigu beigās, ja vien mēs esam gudri līdz galam, un vistrakākais ir, ka mēs gudrībā kaut kur iestrēkstam pa vidu. Bet ja mēs ejam to gudrības ceļu līdz galam, ziniet, pie kā gudrība mūs atver. Ziniet, kas ir augstākā gudrība, kas ir visaugstākā atklāsme. Visaugstākā atklāsme, ka Dievs ir klātesošs tikko piedzimušā mazā bērnā. Un nav stāsts tikai par Jēzu. Jēzus šai gadījumā ir tikai atslēga, jo stāsts ir par to, ka cilvēka dzīve, šī parastā cilvēka dzīve, ir visaugstākā vērtība, kurā atklājas visi noslēpumi. Un visa mūsu gudrība vai nu mūs aizved prom kaut kādā sapņu pasaulē, vai nu, ja tā gudrība ir patiesa. Viņi mūs atved pie šīs te jaunās dzīves cilvēka, kas ir piedzimta, kurā sāk realizēties viss tas potenciāls, ko Dievs cilvēkā ir ielicis. Tātad es gribu jums teikt, ka tā atšķirība no tās pirmās dzīves, kur mēs vienkārši dzīvojam, un garīgās dzīves ir tajā, ka mēs kļūstam vērīgi pret lietām. Šie austrumu gudrie, viņi ir vērīgi cilvēki. Viņu lielākais sasniegums, kāpēc viņi tiešām ir gudri cilvēki, ir, ka viņi beigu beigās nonāk pie tā, ka viņi sāk saskatīt lielo un varano tajā, kur citi neredz vēl neko. Nu, kas ir maziņš bērniņš? Ko mazs bērns var mums iemācīt? Ko
Jūs iedomājieties, nu, cik tas ir ļoti īpatnēji sacīt, ka Dievs iemiesojās, vai ne, Betlemē, piedzima kā viens no mums. Un jūs atkal zināt, nē, nē, tas noteikti notika ekstrēmā veidā, ja? Jēzus piedzima, viņš bija pavisam maziņš, bet viņš jau runāja. Esat dzirdējuši tās leģendas, vai ne, ka viņš uzreiz jau runāja. Jūs paskatāties uz ikonām, sēž maziņš cilvēciņš uz Marijas rokām. Viņš jau ir pieaudzis, nu, bārda gluži vēl nav, bet ir skaidrs, ka viņš nav no pat piedzimis. Viņš ir maziņš, bet viņš jau ir pieaudzis. Kāpēc? Tāpēc, ka tikai tieši pieaudzis cilvēks var mums kaut ko iemācīt. Tikai pieaudzis cilvēks var parādīt kaut kādu citu ceļu. Augstākā gudrība ir atklāt dievišķo parastajā. Nevis ekstrēmajā, bet parastajā. Pilnīga glupība ir dzīvot ar sajūtu, ka nav nekā garīga. Pusceļš ir iedomāties, ka garīgais ir kaut kur citur. Lūk, neēdīšu gaļu, tad būšu garīgs. Bet augstākā pilotāža ir tā, ko mēs redzam Jēzu. Kur tu dzīvo normālu dzīvi. Un tu pēkšņi sāc saredzēt, saprast un piedzīvot. Ka šī mana parastā dzīve ar visiem plusiem un mīnusiem, gaišsmām un ēnām, tas ir kaut kas ļoti vērtīgs un ļoti īpašs. Ir starpība, vai tu vienkārši dzīvo nost un ne par ko nedomā. Jeb tu dzīvo parastu dzīvi, bet tu viņu sāc novērtēt. Tu sāc viņā saskatīt viņas lielumu. Viņas vērtību. Katrs manas dzīves mirklis ir vērtīgs. Nevis tad, ja es viņu aizpildu ar noteiktām lietām vien, tad viņš būs vērtīgs. Bet katrs manas dzīves mirklis ir vērtīgs. Katra lieta, kas manā dzīvē notiek, var nest un nes priekš manis kādu vēstījumu, kādu signālu, ja tā drīkst teikt, no dievišķās realitātes. Un tas ir tas veids, kā vismaz es priekš sevi saprotu, kas bija visas Jēzus mācības un viņa dzīves galvenais vēstījums. Dievam nevajag neko ekstrēmu, lai viņš izpaustos. Taisn otrādi, viņš izpaužas tajā, kas ir. Un tas, kas ir, ir šī mūsu dzīve un šī mūsu realitāte. Un tas ir tas, ko mēs mācāmies arī tad, kad mēs meditējam. Es jūs vēlreiz un vēlreiz un vēlreiz un tūkstošreiz brīdinu. Mēģināsim neiedomāties, ka meditācija ir domāta tam, lai mēs aizietu kaut kur prom, lai mēs būtu ekstrēmisti, lai mēs sacītu, o, ir mana parastā dzīve, bet nu tādi ir tie īstie mirkļi. Meditācija man saka tagad. Nevis pēc 5 minūtēm, nevis tad, ja tu būsi svētajā vietā. Tagad un šeit tu vari piedzīvot visu. Un tas pirmā brīdī ir ļoti pārsteidzoši, draugi. Tas ir tas, ko mēs te mācāmies un ko mēs īstenībā mācāmies droši vien visu mūžu. Ko vēlreiz sacīšu simbolizē šie austrumu gudrie. Sākumā tu skaties zvaigznes. Sākumā tu skaties prom. Sākumā tev liekas garīgums ir tas, ka tu vispār sāc par kaut ko domāt. Jā, tā ir taisnība. Tas ir pirmais solis. Jā. Bet pēdējais solis vai tas īstais sākums ir tas brīdī, kad tu ieraugi vienu tikko dzimušu bērnu, kurš tev neko nevar iedot, kurš neko nevar tā baigi izdarīt, viņš vienkārši ir. Un tev pietiek ar šo esību. Tu saki, tas ir brīnums. Tas ir kaut kas. Tas ir vairāk nekā visas mūsu teorijas par zvaigznēm. Tas ir vairāk nekā visas mūsu gaļas ēšanas vai neēšanas. Te ir piedzimis bērns. Un šajā cilvēka dzīvē, kas te sāk, tur ir viss, kas ir vajadzīgs. Es nezinu, vai es jums varu nodot šo emociju, šo intuīciju, kas, manuprāt, šajā Ziemassvētku vēstī tiek mums pateikt. Protams, vēlāk mēs sakam, jā, Jēzus bija īpašs cilvēks, viņā īpašā veidā daudz, kas notika un parādījās. Jā, jā, bet tai pašā laikā neviens, izņemot austrumu gudros, iespējams pat īstenībā,
kā mēs no evaņģēliem nojaušam, arī pati Marija un Jāzeps kaut kādos brīžos nespēja Jēzu saskatīt neko īpašu. Viņš bija parasts cilvēks. Bet šajā parastajā dzīvē Dievs sāka darboties. Un viņš padarīja to par lielu. Ja? Tas neparastais, citiem vārdiem sakot, ir nevis tajā, ka mēs mainām dzīves apstākļus, bet ka mēs mainām šo mūsu pieeju, šo attieksmi, šo uztveri pret lietām. Un es uzskatu, ka, draugi, arī Ziemassvētkus, ja mēs gribam piedzīvot, mums ir nepieciešams uz mirkli apstāties. Jo, redziet, lai tu parastas lietas ieraudzītu, tā kā es to mēģinu tagad raksturot, tas nenotiek dabiski. Es to tā simboliski sacītu tā, tas nozīmē, ka tu aiztais acis ciet uz mirkli, un tad tu viņus attais vaļā, un tu mēģini saprast, ka viss, kas ar tevi šobrīd notiek, tas parastais, nekas no tā nav pašsaprotami. Nekas no tā nav dabiski. Nekas no tā nav tāds, ko tu varētu teikt, nu tas ir tikai normāli, ka tas ir. Katrs tavas dzīves mirklis ir brīnums. Un pēkšņi mēs atklājam to klātbūtni, to uguni, kas piepilda visu šo pasauli. Šo pasauli, šo dzīvi. Ja. Un, protams, vēlreiz ir cilvēki, kuriem ir aicinājums darīt kaut ko ekstrēmu, mēs jau viņiem to neaizliedzam. Tā ir viņu normalitāte. Bet tas svarīgais ir saprast, ka tev nav jābūt ekstrēmam. Tev nav jādara nekas īpašs. Tev drīzāk jābūt vērīgam pret to, kas tev ir. Un lai tu varētu Ziemassvētkus piedzīvot, to sajūtu dabūt un pieredzēt, ir vajadzīgs šis vērīguma un uzmanības mirklis un laiks. Nu tā, mīļie draugi, es mēģināšu šoreiz nepātērēt laiku. Esmu tikai dažas tēzes jums šodien pateicis, bet varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, iebildes no jūsu puses. Mums šodien tad bišķi vairāk laika, lai mēs varētu par šiem jautājumiem parunāt. Un tad mēs kopīgi varam arī meditēt. Lūdzu. Droši. Kāpēc pēc Jēzus Kristus parādījās Muhameds? Atbildēšu sakojoši. Pirmkārt, piedodiet lūdzu, kāpēc ne? Un otrkārt, tas, ka pravietis Muhameds parādās, ir savā ziņā diezgan likumsakarīgi, jo redzēt, kristietību ir grūti saprast. Nopietni. Saprast to, ko es, piemēram, šovakar jums teicu. Nu, jūs jau visu saprotat. Bet... Piedošana lūdzu, bet dzīvot tā, tas ir priekš daudziem cilvēkiem, pilnīgs kosmos. Tāpēc, ka, jo es jums pateicu, ka jums ir jādzīvo tā pati dzīve tikai savādāk. Tas ir daudz sarežģītāk, nekā pateikt, jums ir jādzīvo cita dzīve. Un Muhameds vai Islāms, kā jūs zināt, vai varbūt nezināt, tīri vēsturiski attīstījās kā kristietības sekta, proti tātad Arābu pussalā, tur bija diezgan daudz saucamās nesturijāņu baznīcas, proti kristieši, kuri tā kā nu nebija līdz galam gatavi sacīt, ka Jēzus bija Dievs. Viņiem nepatika šī formula, un viņiem gribējās sacīt, ka Jēzus bija cilvēks, un pravietis, vai ne, bet nu Dievs, kā mēs saprotam, ir viens vienīgs, un atkal tas cilvēkiem liekas nenormāli loģiski. Ko jūs tur kristieši ar to trīsvienību? Tik grūti to saprast. Kas tur tēvs, dēls, svētais gars, trīs personas, viena būtība? Nu, to var izdomāt tikai kaut kādu, es nezinu, kas. Bet viens Dievs ir, nu, vai kas nav skaidrs? Nu, ir viens Dievs, viņam dažādi pravieši, vai ne, un tā tālāk, un tā ir projām. Un, Islams radās tātad vēlreiz kā tāda, zināmā mērā, ļoti politiska kustība no sākta gala, tāpēc viņš arī vienmēr ir bijis mazliet kareivīgs un tādu politisku piesitienu un valstisku vai sabiedrisku piesitienu apveltīts. Radās, jā, kā reakcija uz kristietību, kas laikā, kad pravietis Muhameds darbojas, piedzīvoja zināmu pagrimumu, ar to, ka, teiksim, nevienmēr cilvēkiem vēlreiz bija skaidrs, saprotams, kāpēc kristietība saka to, ko viņi saka.
Un tādā vidē, kur kristietība novājinās, tur islams momentā paceļ galvu, tāpēc, ka ja tev nav pretī kāds, kas vispār saprot, kas ir kristietība un var tev to izskaidrot, un tur ir vienkārši kādi, kas citē citātus, tad noteikti islams ir konsekventāk. Viņš vienkārši ir ļoti konsekvents. Saprotat, nu ko, kāds Jēzus, kāpēc tur jāpielūdz kaut kas tam līdzīgs, vai ne? Ir viens Dievs, piecreiz dienā jālūdz Dievs. Nu, es tagad mazliet kariķēju, ja? bet ir ļoti liela skaidrība islamā. Ļoti liela skaidrība islamā. Un vienīgais veids, kā var viņam pretī stāvēt, ir ar ļoti lielu skaidrību kristietībā. Bet vēlreiz sacīšu, lai jūs saprastu, kas ir kristietība, tas ir komplicēta lieta. Tā nav vienkārša lieta. Ir daudz vienkāršāk pateikt, tur ir baušus, nekā mīli savu tuvāko. Respektīvi, ir daudz vieglāk kaut kādas lietas formulēt, kaut kādas rāmīšas uzlikt, nekā, teiksim, runāt par to, ka mums ir jāmainās mūsu uztverēji, mums ir jāmainās mūsu pieeja dzīvē un tā tālāk. Tas ir sarežģīti. Protams, visur tur, kur kristietība ir jēgpilna, kur, teiksim, tie, kas par viņu runā, saprot, ko viņi runā, tur, protams, islamam, tur, teiksim, iespēja tādus pārliecināt ir ļoti minima. Bet tur, kur, teiksim, kristietība ir tāda atšālējusies un kur cilvēkiem ir apnicis pašiem domāt un viņiem gribās, ka kāds viņiem pasaka viņu vietā, kas viņiem būs jādara un kas viņiem būs jādomā, tur tai lietai ir ļoti labi panākumi. Atvainojiet, ka es tagad tā kā mazliet nonicinu šo ļoti cienīmo reliģiju, jo es domāju, ka arī tās ietvarā ir ļoti daudz cilvēku, kuri, protams, Dievu meklē ļoti no sirds un kuri paši būtu pret to, ko es tagad sacīju un teiktu, nē, islams ir kaut kas pavisam cits. Bet es runāju par tām lielajām, vienkāršajām līnijām, kā jūs arī man jautājāt. Un līdz ar to es sacītu, ka jā, Muhameds ir tikai likumsakarīgs. Piemēram, teiksim, lai jūs saprastu ideju, piemēram, pirms kāda laika Amerikas Savienotajās valstīs radās tāda lieta kā mormoni. Tas ir principā islams. Respektīvi, vienkārši paņemam lokālas tradīcijas, uzkonstruējam jaunu bībeli, kura tā kā paņem to veco līdzi, bet mormona grāmatai tur pieliek kaut ko citu vēl klāt, un skat, mēs staigājam apkārt, un mēs visus rekrutējam un sakam, Jēzus īstenībā bija aizgājis uz, pēc savas augšām celšanās, jūs zināt, vai ne? Viņš devās uz Amerikas Savienotajām valstīm, un tur tad viņš to sludināja indiāņiem, indiāņi to visu pierakstīja uz zelta plāksnēm, pēc tam viņus noslēp, konkistadori viņus nogalināja ļaunie, bet pēc tam nāca, teiksim, cilvēks, kuram bija lemts šīs te plāksnes atkal ne tā no atklāt, bet vismaz to satura pierakstīt, to, ka mums ir mormona grāmata un tā. Un jūs skatāties un jūs brīnaties, kā var no nekā kaut kas rasties. Bet tas rodās tāpēc, ka nav saprotama lieta, par ko iet runa. Jūs domājat, Jēzus ir mūsu pestītājs. Šī kristietība, kas saka, visi cilvēki ir pelnījuši, Dievs ir radījis visu pasauli, viņš ir noteicis, kas ir grēks, mēs visi esam grēkojuši, pelnījuši elli, bet Jēzus ir miris par mūsu grēkiem, un ja mēs tam ticam tiem pirmiem trim punktiem, tad mēs esam pestīti. Nu, klasiskais evaņģeliskālais kristietības interpretācijas variants. Ja? Tātad, vai ne, Dievs visu ir radījis, mēs esam grēcīgi, Jēzus ir mūsu vietā miris, ja mēs tam visam ticam, mēs esam debesīgi. Priekš mums, kas esam kristieši, tas var būt, vēl var likties, nu, kad, nu, okay, nu, tā vienkāršot pateikt. Ja? Bet priekš domājoši cilvēki, tas ir pilnīgs nonsens. Un tas arī ir nonsens. Un tāpēc tādā vidē ļoti labprāt rodas kāds, kas saka, pagai. Tā, ka tu tikai ticēsi Jēzum, ar to jau nu gan nepamaz. Tev ir jādzīvo normāli dzīve. Un normoņiem tāpat kā islamticīgajiem ir liela ģimene, daudz bērni. Ja? Tur ir ļoti līdzīga tā dinamika. Tā kā es saku, kāpēc ne? Un, ja nebūtu Muhameds, tad būtu vēl kādi citi. Un ik pa brīdim tādi ir radušies, kas kristietību grib reducēt uz teiksim, bauslības mācību. Jā, droši. Jā, es jūs saprotu. Es komentētu sakojuši, ka tad, kad Bībeles evaņģēlija lapaspūsts saka mums, ka Jēzus ir ieņemts no svētā gara, tad, kā manas teoloģijas profesors Reinhards Lenzke vienmēr mēdz sacīt,
Runa ir par pneumatoloģisku, nevis ginekoloģisku interpretāciju. Un pneumata nozīmē garīgs. Garīga interpretācija. Un ko viņš ar to gribēja teikt? Viņš ar to neko citu negribēja teikt. Kā to, ko evaņģēlija arī mums pasaka. Un evaņģēlija mums pasaka, ka Jēzus bija ieņemts no svētā gara. Un redziet, mēs esam ļoti, kā lai jums pasaka, mēs esam ārkārtīgi, ārkārtīgi pieradošā kaut kā tie reiz pie šīs te frāzes. Bet es jums iedošu vienkārši savādāk, pateikšu tieši to pašu. Šis bērns Marijai bija no Dieva. Ja, teiksim, viena sieviete sacītu, šis bērns, neskatoties uz visu, kas ir noticis, šis bērns man ir no Dieva. Ko viņa ar to domā? Ko viņa ar to gribētu pateikt? Vai viņa runā par, piedodiet vēlreiz, medicīniskām lietām? Ja viņa saka, šis bērns man ir no Dieva. No svētā gara, no Dieva gara. Viņa to... Tas, ko evaņģēlija pasaka, ir kaut kas pavisam vienkārši. Bet, protams, ka vēlākajā kristīgajā teoloģijā vienmēr bija svarīgi uzsvērt, ka Jēzus nekļuva par Dieva dēlu kaut kādā dzīves posmā. Nu, apmēram tā, atkal kārtējo reizi, vai ne? Nu, bērnībā, kad tev tur ir atvainojiet pamperi jāmaina, nu, kāds tu vari būt Dieva dēls? Nu, tu esi tāds neattīstīts tārpiņš, vai ne? Un tad, nu, tad tu izaudz, un es nezinu, kad un kā, bet, nu, tad tu vienā brīdī paliec par, un tad, nu, tevī Dievs var atklāties. Kristieši vienmēr sacīja, ne. Dievs bija viņā no sākta gala. Un šādā nozīmē patiešām mēs arī teoloģiski un ļoti nopietni izsakam šo apgalvojumu, ka viņš bija ieņemts no svētā gara, tādā nozīmē, ka no Dieva darbības, tā bija Dieva darbība no pirmā punkta līdz pēdējiem punktiem. Bet, ja jūs gribat zināt detaļas, tad, diemžēl, man jums jāatzīst godīgi, ka evaņģēlija par viņām klusē. Ja nu vienīgais Matejs mums pasaka, ka tad, kad Jāzeps to visu tā uzzina, tad viņš nebūtu nav priecīgs. Un viņam vajag speciālas atklāsmes sapņos, lai viņš vispār... Jā. Nē, nu skaidrs. Skaidrs. Nē, nesakiet viss. Jūs pateiksiet vienam vidusmēra kristietim kaut ko uz to pusi, ko es tagad teicu. Un ļoti daudzos sacelsies milzīgi sašutumā. Jēzus nevarēja būt parasts cilvēks. Un viņš nevarēja būt parastā veidā ieņemts. Jo viņš būtu parastā veidā ieņemts, tad viņš attiecīgi būtu parastā veidā ieņemts, un tad vispār viņš būtu grēcīgs un tā tālāk. Te ir tieši tas, ko es mēģinājums pateikt. Ka mēs esam gatavi kaut vienalga ko, ka tikai ir ekstrēmi. Ka tikai ir ekstrēmi. Tas mums ir ļoti dziļa prasība. Nu, varbūt šajā konkrētajā jautājumā ir nevis prasība pēc parastuma, bet drīzāk ir vienkārši tā, ka nu, ir kaut kādas lietas, kur mēs tā domājam līdzi, un tad mums liekas, nu kā tad tā vai ne, un mēs tad teiksim. Bet visā visumā es domāju, ka vēl ar vienu cilvēkos ir milzīga tendence to visu saskatīt kaut kādās citās kategorijās. Lai gan es atkārtošu jums vēlreiz. Evaņģēlija īstenībā izsakās aizplīvot tā veidā par šim jautājumu. Jā, viņi uzskata, ka Jēzus no sākta gala ir bijis Dievs. Tas ir, kas ir, kam mēs ticam. Tas ir, ko mēs apliecinam ticības apliecībā. Ieņemts no svētā gara, piedzimts no jaunās Marijas. Skaidrs. Bet tehniskās detaļas ir bieži vien atstātas mūsu interpretācijā. Bet visos gadsimtos, kas mums ir bijuši līdz šim, kristietība ir ļoti labprāt to interpretējusi ārkārtīgi augstās kategorijās. Lūk, ļoti ekstrēmās kategorijās. Jā, nu tas ir jums. Nē, bet jūs varat tiešām paklausīties mūsu mediatēkā. Tas ir vērts, cik pa brīdim pacelt vecas lietas augšā, jo nu, katru Ziemassvētkos to no jauna stāstīt, lai būtu īsti negribās. Bet ir vērts tam pievērst uzmanību. Vai ir vēl kaut kas? Nu, jā, labi. Tā tradīcija, ko mēs skatāt, kristīgu meditāciju, kas bija pazīstama nosaukuma
O, nu tas ir, protams, jā. Nē. Es sacītu, nu, protams, tas ir uz pāris stundām temats, bet pavisam vienkāršot izsakoties. Patiešām tā ir, ka kristīgās baznīcas vēsturē meditācija vai šī te kontemplācija, kā jūs pareizi sakat, ir vienmēr bijusi pazīstama. Kontemplācija nozīmē vienkārši būt pievērstam Dievu klātbūtnei, bez jebkādiem tādiem kaut kādiem papildus tur slāņiem un aspektiem. Un kontemplācija kristīgajā izpratnē vienmēr ir bijusi tāda dāvana, tādā nozīmē, ka tā pa īstam šo Dievu klātbūtni sajust un piedzīvot, tas vienmēr ir mazliet ārpus manas tādas tiešas gribēšanas. Tas ir, es varu uz to tiekties, bet tad, kad tas notiek, tas vienkārši notiek. Man dvēseli kaut kādā veidā atverās tam. Un jā, baznīcas vēsturē ir bijuši ļoti daudz, teiksim, formas, kā tas ir ticis darīts. Reformācija nebija galvenais iemesls, kādēļ kontemplācija nogrima. Īstenībā taisni pat vēl otrādi, reformācija pat kā tāda attīstīja ļoti daudz iekšējās garīguma formas, un jūs varat lasīt tādu luterisku caursvarim, luterisku teologu kā Johanna Arnta un tā tālāk, un jūs redzēsiet, ka tur misticisms un tāda mistiska dieva pieredze ir viku soļu atrodami. Bet tas, kas nodarīja vislielāko postu, bija tāds zināms racionālisms. Jau, protams, arī to var saistīt, ka viņš sākās jau ar reformāciju, bet īstenībā tas ir mazliet vēlāks laiks. Un šajā racionālismā valda uzskats, ka vispār no visas tās mūsu iekšējās subjektīvās lietas ir iekšējas un subjektīvas. Mums tomēr jāturās pie objektīvās realitātes, un objektīvā realitātē, ja mēs skatāmies uz kristietību, tad no viņas paliek pāri ētika, no viņas paliek pāri normāls dzīvesveids. Un tanī brīdī, protams, jā, ko tad tu tur sēdēsi, tai tumsā, tur respektīvi tu vienkārši pats ar sevi tur nodarbojies, un tas viss kļūst, zināmā mērā, tā kā, nu, aizdomīgi un skeptiski. Nu, mums kā protestantiem tā vienīgā lieta, ko mēs paturam no tā visa, ir, mēs sakam, jā, neapšaubāmi ir labi un ir svarīgi, ka līdzās tam klusumam un lūkšanai, kur tu vienkārši esi kopā ar Dievu, ka tev ir arī mācība, respektīvi, ka tev ir arī, nu, ka tu arī darbini tos pārējos instrumentus. Ja, ka tu tiešām mēģini Dievu iepazīt ne tikai tāpēc un tā, ka tu klusē, bet ka tu viņu mēģini iepazīt caur viņu vārdiem, caur kopību, kas ir baznīcā un tā tālāk un tā tālāk. Un tādā nozīmē, es domāju, ka protestantisms satur atkal ļoti vērtīgu tādu akcentu, vai ne, ka nav viena alga, ko tu domā un kā tu domā, jo tas viss atstāja iespēju. Tā kā tā, bet es teiktu, ka tas tiešām ir garš un plašs temats.